Kā tu zini, Latvijā ir ļoti daudz cilvēku, kas dzīvo saskaņā ar savām vērtībām, ar savām pieredzēm. Viņi zina, ko viņi grib un kāda viņu vērtību skala. Ir cilvēki, kas visu zina par ugunsādarēm, ūdensādarēm, par pilskalniem, par citām enerģijas un spēka vietām. Un katram tā viņa pieredze un tā zināšana svēta. Saku, lūdzu, vai Māras tīkls nav pretrunā ar kādu no tiem, jo man bieži cilvēki saka, es esmu ņēmuši vērā šīs enerģijas un spēka vietas. Kāds būtu tavs komentārs? Kādas Māras tīkla attiecības ar šiem visiem cienījamiem kolektīviem, egregoriem, zinātājiem? Ziedonis mums arī brīdināja ar Tennysonu. Viņš teica, būs daudz, kas teiks, ka mums ir savas zīmes. Jā, un viņš neteica konkrēti kurš, jā, bet viņš tā brīdināja vispārīgi. Viņš teica, jūs tagad nākat ar savu sistēmu, jā, bet, protams, ka ir daudz citas sistēmas. Jā, un iespējams, ka kāds būs, kas teiks, jā, ka viņu sistēma ir tā, kas ir vienīgā pareizā, un jūsu sistēma, kas nav viņa sistēma, tad ir ārpus tā loka, vai ne? Un tā, līdz šim tā gluži, tā nav mana pieredze, ja, ka kāds to tā būtu mums tā pārmetis, vai ne?